Pēc netipiski siltā novembra un decembra ziema tomēr izlēmusi parādīt savu patieso būtību. Vaigos kož pamatīgs sals un parādījusies arī baltā sniega sega. Atnākusī ziema rada gan prieku, gan arī rūpes. Kā ir pārvietošanos pa pilsētas ielām? Nu, slikti neko nevar teikt. Normāli. Pietiekoši tīrītas un kaisītas? Jā, es domāju, ka jā. Tāpat setnieki strādā un... Un ir nevar sūdzēties. Vajadzēja bišķiņu uzkaisīt. Mm-hmm. Bet, nu, eju godīgi, bailes kristi. Gājēju trotuāru uzturēšanas darbus pilsētā veic uzņēmums Smiltenes NKUP. Sniegu uz ietvēm tīra aptuveni 20 sētnieki, kā arī divas mehanizētas vienības. Un šobrīdējā situācijā, teiksim tā, šie resursi pietiekami, lai nodrošinātu? Pietiekoši. Pietiekoši. Vairāk nekas pagaidām nav nepieciešams. Tiekam galā ar tiem diviem traktorīšiem plus sētniekiem. Nākotnē droši vien, ka gribētos vēl mehanizētu kopšanu, jo tā tomēr ir operatīvāka, ātrāka, mazliet mazāk varbūt resursi nepieciešami priekš viņas, bet nevar iztikt arī bez roku darba. Mūsu pusē, uz vispārējās Latvijas fona mums ir, man liekas, ka ļoti paveicies, jo mums ļoti vienmērīgi šis sniegs nāca klāt un ne tādiem katastrofāliem pieaugumiem, ja ļoti vienmērīgi un varēja notīrīt un nokaisīt. Jaunā gada pirmajās dienās sasniegušais sniega daudzums nav radījis grūtības pārvietoties arī autovadītājiem. Uzrunātie šoferi atzina, ka situācija uz ielām Smiltenē ir apmierinoša. Vakardien man bija slidināk taisni mana iela, bet nu šorīt jau bija nokaisījuši. Tā kā... Pa kādām ielām jums varbūt vairāk ir jāpārviet? Vairāk Raiņa iela, Pilskalna iela. Tad tas posms tā kā bija slīdējis? Jā, vakardien nebija nokaisījuši. Diezgan slīdēji. Ļoti labi. Nekāda vaina. Kādā ziņā? Vajag mācēt braukt tikai. Kā mēs agrāk bērnībā brauktām. Sākumā nekādu riepu nekā nebija. Tagad tā viss ir. Tikai jāmāk braukt. Es vispār esmu apmierināta, jā. Šurpa brauc arī no Blomiem. Jā, netraucēja man. Salīdzinot ar Rīgu, vakardien Rīgā bija jātur. Jā. Tur tā situācija ir dramatiskā. Dramatiski, tieši tā, tādi kalni sastumti un ceļa malas tās nav tīrītas. Knapi varēja izbraukt Rīgā, jā. Tranzīta un reģionālās nozīmes ielas pilsētā tīra Latvijas autoceļu uzturētājs. Pārējās pēc pašvaldības pasūtījuma uztura vietējā firma Ceļinieks 2010. Latvijas autoceļu uzturētājs, viņi šos maģistrālās ielas tīra tā kā vienlaicīgi, ja, kopā ar reģionāliem autoceļiem, ja, un viņiem šo tīrīšanu, viņiem ir diezgan liels tā kā uzraudzības dienests, kad kurā brīdī izbraukt un kad pareizāk kuru materiālu varbūt lietot vai nelietot, ja, tad pilsētā mums vairāk tā, nu, būtībā tajā periodā, kad mēs esam nomodā, ja mēs sadarbībā ar ielu tīrītāju un arī gan ielu, gan ietvi tīrītāju, ja sadarbībā uzraugam, ja šīs ietves un ielas un nu, cik vien labi tik cenšamies, ja. Ziemē ir gadalaiks, kurā jārēķinās ar sniegu un salu. Šajā laikā gājējiem lieku reizi jāpārliecinās par savu drošību, bet autovadītājiem jāizvēlas atbilstoši braukšanas ātrums. Savukārt ceļu uzturētājiem apzinīgi jāveic savs darbs. (1991. gada notikumiem janvāra barikādēm veltītais pasākums notiks trešdien, 13. janvārī. Smiltenes pilsētas kultūras centra pagalmā no 18:00 tiks uzbūrta tā laika aina. Būs ugunskuri, būs sēdēšana pugunskuru, būs atmiņu stāsti. Varēs kavēties atmiņās par to, kā ir bijis, kas vislabāk ir palicis atmiņā, kas ir varbūt tās kaut kādas neizsāpētās sāpes. Būs arī tāds neliels mini koncertiņš, kurā piedalīsies Ieva Akurātere, viena no tā laika arī tādām īpašām personām. Un jā, un tad šajā pasākumā varēs satikties cilvēki, kuri tad ir bijuši šajās barikādēs, kuri tur ir piedalījušies, satikties,
atcerēties, pārunāt tā laika notikums tādā neformālā un tādā sirsnīgā gaisotnē. Pasākumu rīko Smiltenes kultūras centrs sadarbībā ar Zemesārdzes 22. Kaimnieku bataljonu. Pasākuma organizēšanā iesaistās arī Zemesargs janvāra barikāžu dalībnieks Jānis Dinga. Šajā pasākumā aktīvi piedalīsies arī Zemesārdze. Kā tas izpaudīsies? Nu, izpaudīsies ar šo putras virtuvi, ar siltu tēju. Nu, droši vien ar, nu, es nezinu, sākums jau laikam Zemesardzei bija šīs barikādes, jo vismaz Smiltenē, nu, lielākā daļa, kas bija barikādēs, arī pēc tam stājās Zemesardzē. Iejūs pasākumu ir bez maksas. Pasākuma rīkotāji aicina ikvienu to apmeklēt, it īpaši barikāžu dalībniekus un jauniešus, kuriem tā būs vērtīga vēstures stunda. Es aicinātu vairāk tos, kas tieši piedalījās, jo tad viņi varēs stāstīt jauniešiem, kāpēc viņi tur gāja un kāpēc to darīja. Jo, nu, ir daudz lietas labas panāktas, jo, nu, kaut vai tie paši bruņotie spēki, nu, tad būtībā mēs braucām uz barikādēm, nu, neteiksim, galīgi ar kailām rokām, jā, tāpat jau visādas lietiņas katram kaut kas bija. Bet, nu, jā, mums nebija tādas, kas varētu pastāvēt par šo te dzimušo Latviju tai laikā, jā, domās, nu, lai varētu šim te agresoram stāties pretī. Atgādinām, ka pirms 25 gadiem, 1991. Gada janvārī, simtiem cilvēku no visas Latvijas devās uz Rīgu, lai aizstāvētu Latvijas neatkarību. Runā Rīga. Klausieties ziņu pārāju. Aizvadītajā svētdienā īstos ziemas apstākļos Tepera trasēm tika atklāta ziemas autosprinta sezona. Standarta un sporta automašīnām ziemas auto daudzciņā pirmā posma sacensības norisinājās 13 automašīnu klasēs un divās ieskaitēs. Vai iepriekš kaut kas trasē tika darīts, gatavojoties? Nu, šoreiz īpaši sagumam nekas netika darīts. Jā. Nu, tik, cik rudenī sagatavots, viss bija kvalitatīvi un tik, cik riepas bija jāsaliek. Nu. Jau par cik, nu, lielajā trasē tika uzlikts vēl viens papildus līkums, par cik tur bija brūna grunts, jā, tad, nu, lai nesasniegt liels ātrums, lai būtu drošība. Un pirms iebraukšanas trasē tur tika uzlikti, nu, papildus tādi līkumiņi arī, nu, kā mēs arī vasarā to liekam. Pēc nolikuma pasākuma organizators biedrība Tehniskais sporta klubs Smiltenem plāno rīkot 6 posmus līdz pat marta beigām. Sacensību dalībnieku uzdevums – katrā posmā veikt 3 braucienus, katrā braucienā vienu apli. Vērtējam visus 3 braucienus. Jā, varbūt skarbi, bet jābrauc prātīgi, jāsaglabā mašīna visus dienas garumā. Bet tāpat laikā kopvērtējumā mēs atmetām 3 sliktākos braucienus. Nevis posmus sliktāko, bet 3 sliktākos braucienus. Tas, kas ir braucis visus posmus, visus braucienus, nu, viņam atmesīsies 3 sliktākie rezultāti. Ja kāds ir izlaidis vienu posmu, viņš arī neko nav zaudējis. Sacensību pirmais posms pulcēja kūplu dalībnieku skaitu. Gan tos, kas piedalījušies iepriekšējos autosprintos, gan tos, kas izlēmuši startēt pirmo reizi. Nu, es pagājušu, kad es to nopirku ziemas priekē mašīnu, un tad es izdomāju, ka, nu, vajag kaut ko spamainīt, atpūsties. Kā tad ir jāprasa? Ļoti forši. Tas, kad, nu, iespied pedālu un aiziet. Tā, nu, diezgan labi iet un patīkam braukt vispār. Ziemu jau es gaidīju ilgi, un tad beidzot šodien braucot šurpu. Dabujām vēl ratus montēt un cits. Jo tāpēc, ka bija domāts, ka būs, nu, smilts uz trases. Un neko tu uzlikām šitos, un tas muka pasnieg iet. Tas, ka kameras prasās, lai labāk iet. Uzsit arī tādu adrenalīnu, kā ir? Jā, ritīgi. Tā, ka tur tālāk jāsturīt rasēt, tās tā kā paliecienas. Tā, ka tu rauj augšā, tad vispār vēders nokot un tad aiziet. Ar vienu automašīnu var piedalīties vairāki dalībnieki. Šādu iespēju, kas finansiāli ir izdevīga, izmanto daudzi. Sacensības ir iespēja autobraucējiem pārbaudīt un pilnveidot savas autovadīšanas prasmes ziemas sezonā, kā arī izjust sacensību garu. Tas mērķis, viens droši ir tiešām kā saka, iztrakoties savā veidā, jā, bet, nu, sacensības taču arī tā garša ir kaut kāda. Nu,
Man godīgi nav sacensību garšas. Mans mērķis atbrauc iztrakojos, jo tādā stilā, kā es braucu, tur sacensties ar nevienu nevar, jo tur var, teiksim, kas tas ir pa stilu? Visi brauc, lai ātrāk izbraukt, es braucu, lai skaistāk līkumus izņem. Teiksim tā, lai jo mašīna slīpāk, jo labāk. Tu tā kā vairāk domā par skatītājiem, lai viņiem, kā saka... Tu varētu arī teikt tā, ka es domāju par skatītājiem, lai viņiem arī interesantāk ir. Pat beidzot kārtīgi izbraukšana mašīna, jo man no 18 tā es nevaru braukt. Un tad tev var kārtīgi pa trasi izbraukt, cik tu vēlies. Un savu veidu, teiksim, pieredze arī uz šādu veidu seguma iegūt? Mazliet jau ir, jā. Bet vēl jāmācās daudz braukt uz ledu. Lai arī pēc nolikuma plānoti 6 posmi, to skaits un datumi būs atkarīgi no laika apstākļiem, kā arī ņemot vērā dalībnieku vēlmes. Piemēram, otrā posma sacensības notiek jau šajā svētdienā. Reiz gadā biedrība Emaus Smiltene rīko labdarības pasākumu Smiltenes novada bērniem no sociālā riska un daudz bērnu ģimenēm. Lai iztaujātu par gaidāmo pasākumu un nedaudz arī par biedrības darbību, uz sarunu esam uzaicinājuši biedrības valdes priekšsēdētāju Āriju Indrikovsku. Labvakar! Labvakar! Šogad pasākums notiks 16. janvārī Smiltenes pilsētas kultūras centrā, un šis notikums ir bērniem lieli svētki. Tur notiek rotaļas, dziesmas un dāvanas tiek pasniegtas. Kā tiks organizēts pasākums šoreiz? Nu, šoreiz būs jau līdzīgi. Daudz jau nekas nemainās. Kā katru gadu, protams, kad ir izteikuši vēlmes pienākdam uz ielas jautādami, kad būs šis pasākums, cilvēki arī gaida, viņu bērni ir tiešām ne tikai bērni, bet arī vecāki daudz ir jautājuši, jā, vai tiešām notiks tas pasākums, mēs sakam, notiks gan, bet nezinām, kā. Cik aha, daudz labi, varēs. Tad intriga, jā. Jā, viņš tiešām ir intriga, viņš ir ilgi noslēpums līdz tam brīdim, kamēr mums ir ziņas no Zviedrijas. Aha. Mēs, nu, esam tomēr sadarbības partneri un daudz šīs lietas viņi mums. Jā, būs arī muzikāli priekšnesumi, pārsteigumi? Muzikāli diez vai, bet uzvedums visticamāk, kad būs, tad, kā katru gadu. Teatrīts, jā, tad... jā, neliels uzvedums, un tagad it kā esam tā iesākuši ar kultūras centra darbiniekiem. Tad sadarbības. Ir aizsāktas, jā, šīs sarunas, un vēl īsti nav nolēmts, kas un ko, un varbūt arī labi, ka mēs nezinām. Mums tas pārsteigums ir pašiem. Jā, bet nu kaut kāda aizmeķi vai vīzija par to, kā ir jau droši. Jā. Tā lai nav gluži tā, ka nē, to nu gan mēs negribējām. Nē, tā nekad nav. Jūs sarunā jau pieminējāt Zviedriju. Tradicionāli viens no šo bērnu pulcēšanās iemesliem ir, protams, lai saņemtu arī dzen dāvanas, kas mērojuši tālu ceļu no Zviedrijas. Un šajā reizē tās būs Zviedru sarūpētās skolas somas, kas piepildīts ar dažādām lietām. Kā tā šoreiz tiks dalīts? Varbūt, kad mēs jau zinām, kas tur būs iekšā. Kas tur būs iekšā, mēs pilnīgi nekad nezinām. Tas ir absolūts pārsteigums. Tas ir absolūts pārsteigums, jā, jo šīs somas katra zviedru ģimene sarūpē vienai ģimenei skaidrs. Latvijā. Kā viņi to saprot un kā viņi to izprot, jā? Tāpēc mēs arī nevaram atbildēt par šo somas saturu nekad. Jā, jā, jo mēs tiešām neiedziļināmies, jā. Nu, kā no sākuma, kad tika šis projekts izstrādāts, tad bija noteikts, kad nu, tādas pašas nepieciešamākās lietas ir higiēnas preces. Mm-hmm. Jā, tā tad visi šampūni tur, nu, zobu pastas, zobu birstes un dvielītes. Ziepes, nu, tas un ir tāds, jā, pārējais preces, jā. Ir pilnīgi brīvi, ko katrs ir ielicis. Ir saliktas rotaļlietas, ir salikti mācību līdzekļi, ir saliktas... arī dažādas, tādas pārsteiguma balviņas jā. Viņiem, katram dāvaniņa Ziemassvētkos. Jauki. Jā, tā kā katrs bērns jau gaida šo somiņu. Varbūt citreiz arī ir vīlies, jā, jo nu, vienmēr gribas saņemt kaut ko labāku. Jā. Jā, un tiešām tas pie tā ir ļoti daudz arī strādāts un arī ir domāts, kā to uzlabot visu. Bet mēs esam nonākuši pie... vienbalsīgi praktiski arī valdes sēdēs pie tā, kad
nu, mēs nedrīkstam neko mainīt tajā, ja? Jo ne jau mēs viņu liekam, ne mēs tur ko darām. Mēs vienkārši šo somu uzdāvinam bērnam. Ja iznāk citreiz pārsteigums, ja meitene saņem zēna kreklu. Nu jā, tas ir. Ja, bet drīkst jau mainīties ar dāvanām, tas drīkst mainīties. Protams, jo pārējais viss der neatkarīgi no vecuma. Somu saņem pilnīgi visi bērniņi, kas piedalās šajā pasākumā. Piedalās jau pēc tā mēs paziņojam sociālā dienesta darbiniekiem, cik bērni šogad varēs piedalīties. Un šogad tas ir ļoti maz salīdzinot ar to, kā ir bijis iepriekšējos gadus. Bet kā Zviedri paskaidroja, ka tas varētu būt saistībā arī ar šiem bēgļiem, kas ierodās Zviedrijā, un ka daudzi atbalsta arī nu, šīs ģimenes. Jā, un līdz ar to šī situācija pasaulē ir tāda, kāda viņa ir, un mums ir jāsaka paldies par to, ka mēs vēl esam un ka darbojamies, un tas tiešām ir paldies Zviedriem. Tad patiesībā to, cik bērniņi saņem šeit Latvijā, to nosaka, ka šī gadījumā Zviedru pūsteņi. Jā, cik somiņas tiek savāktas. Jā, šajā gadā būs tik un tik. Jā, viņi to uzzina novembra beigās, tikai tāpēc mēs nekad nevaram precīzi neko zināt. Un mums atsūta kaut kur decembra vidū. Un tad jā, nu tad no tā izrietošā skaitļa. No izrietošā skaitļa mēs arī jā, aicinam šos bērnus un, protams, prasam sociālā dienesta darbiniekiem. Un, jo viņi pārzin šīs ģimenes. Protams, viņi vislabāk zina, jā. Jā, jo Emaus pats šī, nu, nemeklē. Emaus ir kā starpnieks. Jā, mēs esam starpnieki, dāvinām, tieši jā. Tā. Jā, tā kā citreiz varbūt ir pārsteigt, ka kaut kas nav tā kā vajag, jā, bet nu. Nu, vienmēr jau kaut kur gadās kāda pārsteiguma, jā, varbūt kāda kaut kur kāda neizdarība vai kāds pārpratums, kāds neveikums. Un kļūdās jau tas, kas neko nedara. Tieši tā. Cik ilgi jums ir šī sadarbība ar Zviedriju? Ar Zviedriju mums ir 17. Gads aizgājuma oktobra. Ilgi. Jā. Un, protams, arī viņi katru gadu raksta, kad viņi nav droši par savu pastāvēšanu. Arī viņiem šī ekonomiskā situācija ir tāpat smaga kā mums. Tie sadarbības partneri, kas mums otrā pusē ir tie. Jā, jā. Jā. Viņa tā ir līdzīga, tas tā ir līdzīga tādam, tāds uzņēmums vai... Viņš ir Emaus. Arī Emaus, jā. Jā, tā ir kustība visā pasaulē. Tā kā Emaus Zviedrija būtu pareizi, jā. Jā, Emaus Grudbija mums ir konkrēti, bet tur ir Katrīna Holmā, tur ir Stokholmā, tur ir ļoti daudz viņas tās organizācijas. Līdzīgi, kā mums ir Emaus Smiltene un Emaus vēl citās. Emaus mums nav Latvijā. Emaus Latvijā nav, ir tikai, nē, ir tikai Emaus. Nē, ir tikai viens Emaus, tikai viens un tikai Smiltene. Jā, to es nezināju, Tikai Smiltene. Es domāju, ka ir piemēram Emaus Dobele vai Emaus Gulbene vai kaut kā. Nav tā, jā? Nē. Emaus Smiltene. Jā, darboties mēs varam. Jā, visā Latvijā mums jau tas nav aizliegts. Jā, jā, saprotu. Jā, tik nosaukums. Jo jūs pieminējāt, ka Zviedrijā ir, piemēram, nu, tā kā vairākās pilsētās. Tas domās, ka Latvijā arī var būt. Jā, bet viņiem arī šajā nosaukumā ir iekļautas šīs pilsētas. Tāpēc mums ir Emaus Grudbija, Emaus Upsala, Emaus Katrīnholma, Emaus Stokholma. Nu, var sakot, tur ir vairāk viņu. Un kā šī sadarbība aizsākās? Aizsākās šī sadarbība 98. Gadā, kur dakteris Krūmals un domes izpildirektors Uldis Rudzītis, tai laikā izpildirektors, jā. Viņi bija Zviedrijā un viņi noskatījās šo ideju un atveda mums viņu uz Latviju. Tad, kad mēs dibinājām organizāciju, tad mums pat nebija skaidrs, ko mēs viņā darīsim. Kas viņi ir? Viņi ieradās, viņi rīkoja šo jā, to dibināšanas kopsapulci, jā, kurā bija nepieciešama tad 13 cilvēki, jā, un tā tika nodibināta biedrība. Un pamazām ir pāraudis tādā vairāk, jā, tādā plašākā virzienā. Jā. Nu jau ir iesaistīta arī Francija, jā, ar kuriem ir sadarbība. Ar Polijas Emaus mēs esam bijuši pieredzes apmaiņā apskatīties, kā arī blakus valstīs. 15. Gada nogalē jau bija, pie mums viesojās arī no Viļņas pārstāvji. Kaimiņu lietuviešiem, jā. Jā, kaimiņu lietuvieši. Un, bet pie viņiem nav vēl Emaus kustība. Viņiem ir, viņš neskaitās kā Emaus, bet gan skaitās kā patvērums vardarbībā cietušajiem, bet viņš notiek caur Emaus arī. Viņiem šis nosaukums nav iekļauts Emaus. Mm-hmm. Jo izrādās, ka Emaus nosaukums ir jānopelna. Lūkā. Mums viņš tika, jā, nu laikam nepareizas avans, informācijas pēc. Avansā piešķirts. Jā, jā, jo vai nu kaut ko nesapratām, bet kaut gan it kā visu skaidri izstāstīja un teica, bet nu, kad jābūt ir tam Emaus un klāt kādam vārdam vēl,
Nu, un tā kā tas ir Smiltenē, tad mēs bijām Smilteni. Vai ir kāds tulkojums šim vārdam Emaus? Viņš ir radies vispār tā kustība aizsākusies Francijā. 48. gadā. Jā. Kur abats Pjērs ir dibinājis, jā, viens pats uzsācis, jo bija ļoti daudz cilvēku uz ielas, kas bija nēduši, kā jau tajā laikā tas bija tāds periods, ja, kad vēsturiski smags, un pie viņa pienācis ir vīrs un teicis, ka viņš gribot ēst, ka viņam nav kur palikt, un viņš ir teicis, es tev varu piedāvāt, nākt palīdzēt, palīdzēt citiem. Un tā aizsākās šī kustība. No viena cilvēka pamazām tika iesaistīti pārējie, lai palīdzētu gan tiem bērniem, kas uz ielas, gan visu. Nu, un tā arī, tāpēc arī šī darbība ir vērsta vairāk uz tādiem cilvēkiem, kas ir nokļuvuši nu, tādā grūtākā situācijā. Jā, nekā pārējie. Jā. Viņi grūta. Jā, tiešām. Ņemot arī mūsu pilsētu. Runājot par Emaus Smiltene, skaidrs, ka atbalstam bērnus un sarūpējam viņiem dāvanas un mēģinam par viņiem rūpēties. Vai ir vēl kādi virzieni, kuros strādā Emaus Smiltene? Jā, mēs sniedzam arī atbalstu personām, kas ir palikušas bez dzīves vietas, bez pajumtes, bez iztikas līdzekļiem. Tātad bezpajumtnieki, kuri mums ir izveidotas 4 gultas vietas, kuras parasti tiek aizpildītas, šogad kā par brīnumu paliek mazāk. Patreiz vismaz nav, jā, viņas aizpildītas. Tas tā kā no 4 kāda ir arī brīva? Jā, jā. Mm-hmm. Bet tas nozīmē arī to, ka jebkurā gadījumā piezvanot, ja cilvēks ir palicis nokvējis autobus, mēs arī varam ielaist pārgulēt, jā, jebkurā, viņš ir palicis tajā brīdī, viņš ir nonācis tādā situācijā, ir kurš ir bezspēcīgs. Bijuši, ir bijuši, jā, kas zvana policijas darbinieki un tad braucam un ielaižam pārgulēt un jā, no rīta aizvedam uz autobusu jā. Un nopērkam biļeti, ja vajag. Tad jau viņš nav tikai nokavējis autobus, bet arī jā, nav bijis naudiņas. Jā, viņam nav bijis naudiņa. Viņš ir atbraucis ciemos un kaut kas tur noticis. Jā. Nu, mazams kā dzīvē gadās. Jā, dzīvē gadās situācijas ir dažādas. Tā kā to tā pilnīgi vienā teikumā nevar visu pateikt. Jā, ja nu kas tad, nu tā lai visi zina, kad jūs mājvieta nu jau gadu gaitā ir kļuvusi Smiltenē daktarielā 14. Tā ir ēkāja Smiltenes slimnīcas. Jā. Apmeklējot jūs tur, kādu palīdzību cilvēki var tur saņemt uz vietas? Cilvēki, kam ir trūcīgās izziņas, var saņemt apavus apģērbus, neziedojot neko. Viņam tiek, nu tā kā, ja viņam der, viņam iedots. Tiek, jā, atbilst izmēri. Nevienmēr, teiksim, mēs varam apmierināt šīs vēlmes, ja cilvēkam neder, viņš, protams, ka neņems viņu, jā, bet ja ir derīgs, viss, tad mēs cenšamies iespēju robežās palīdzēt. Esam arī iespēju robežās arī no mēbelēm piešķīruši tāpat visi. Ja tiešām šis cilvēks izstāst, kāda esu, ja cilvēks nerunā, tad mēs nezinām. Nu, pilnīgi piekrīt, ja viņš neko nesaka un ir mēms, kā zivst, kā var zināt. Jo ir jau mēms, dažādi, jā. Ir kuriem visu laiku vajag palīdzēt un ir kuri kautrējās. Ir tādi, kas nāk arī regulāri, jā? Pārsvarā. Pārsvarā ir tie, kas nāk regulāri, jā. Un, teiksim, jūs teicāt apāvi apģērbs un arī kādas mēbeles, teiksim, šīs mantas, šīs lietas, tās nāk tikai no ārzemēm vai tās arī no mūsu nu, līdzpilsoņu latviešu, Latvijas ir iedzīvotāji? Ir arī, kur iedzīvotāji atnes, jā. Drēbītes, jā, jā. Un kaut ko tā, apģērbs, kaut kāds tāds lietas, jā. Ir, kad bija atvests, nolikts pie durvīm vienkārši, jā, nu mēs paņemam, mēs pat nezinām, teiksim, lai pateikt arī paldies jā, cilvēkam. Jā, labdari, nemaz nezināt, jā. Nē, mēs nezinām. Un ir, kas atbrauc darba laikā, jā, mēs priecājamies, jā. Kad ir atveduši un kad it sevišķi priecājamies pa lielākiem izmēriem, vēl mums pārsvarā ir tādi mazie. Gruntīgāki ļaudis, jā, kas nāk arī. Tāpēc ar grūti citreiz ir apmierināt cilvēku vēlmes un nu, viņš atnāk aiziet protams. Vīlies arī, jā, bet mēs varam iedot to, kas mums ir. Jā, nu, jo tā ir tāda savstarpējā palīdzība, jā. To, kas jums ir, to jūs dodat. Jā, tieši tā. Tā kā ir aicināti gan cilvēki, protams, griezties pēc palīdzības un savukārt varbūt kā reiz, nu, liekas atgādinājums nekad nav par lieku, patiet vai kārtējas atgādinājums, kad ja ir kādas lietas, kas jums mājās sadzīvē nenoder apģērbs, apavī, trauki jā, un tādas nest, lietas, jā, tad droši var nest uz Emaus Smilteni un gan noteikti viņām atradīsies pielietotājs. Jā, nu. Tiemžēl jā, un tad ir arī vēl viens labs projekts par bērnu braucienu Francijā vasarā. Ja, kas ir rehabilitācijas brauciens, kurā no Smiltenes novada 8 bērni ir patreiz uzaicināti. Ja. Viņi brauks kad? Viņi tagad brauks jūnija sākumā. Vasarā, jā. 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 Ir arī ģimenes, kuras pēc tam paši sponsorē ceļu arī Ziemassvētkos, tādu gan ir maz. Jā. Jā, viņi uzaicina šogad ar mums no mūsu novada brauc meitene.
kura tika uzaicināta. Un viņai tiešām paveicies ar franču ģimeni, kas ir tur, kas viņu uzņem. Viņa ir ļoti priecīga tur atrasdamās. Viņa brauc ļoti labprāt. Jā. Un, nu, tā kā tas ar tāds patīkams ir, ja, un tiešām arī tur tagad notiek kaut kādas izmaiņas, ja, un būs žēl, ja tiešām kaut kas, nu, nesanāks, ja, vairs. Es ceru, ka sanāks. Es arī es tam es ticu. Ceru, arī, es nevis sanāks. Tikai ceru, es ticu tam, ka notiks, kamēr vēl dzīvosim un kamēr varēsim kaut kādā veidā jau visu jauki. Darīsim. Jauki. Es domāju, ka noteikti sanāks un ka noteikti arī izdosies. Un lūk, sākām ar jauku notikumu pa vidu parunājām gan par vēsturi, gan arī par varbūt tādām, nu tādām varbūt pat zināmām mērā tādām jūtīgākām lietām. Jā. Un nobeidzām atkal ar tādu pavisam jauku noti par bērniem, kas ceļos uz Franciju šī gadījumā. Jā. Jauki, paldies. Nekā ir tās, kas katru gadu, praktiski tās mums ir trīs tādas programmas, kuras mēs tā visu laiku cenšamies saglabāt, jo viņas tiešām ir iestrādājušās un viņas arī redz rezultātu, jo katru gadu arī zviedri atsūta tā kā raksturojumu, piemēram, par bērnu, kā jā. Viņam vasarā gājas ir, kā tā viņš kas, ir iejūties, tā... kā ģimene viņu ir uzņēmuši, ka viņi atkal viņu grib redzēt, viņi ļoti labprāt uzņems arī viņu 16. Gadā pilnīgi pieminēts, jā. Tā kā, nu, jā, nu, tad jums tā sadarbība veidojās. Brīnišķīgi. Un kāds bērns ir laimīgs galu galā? Jā, jā. Tieši tā. Un arī vecākiem ir vieglāk, kuriem vasarā nav šo bērniņu, kur atstāt. Taisnība. Tie, kas strādā, jā, kad viņš ir tomēr vismaz 2,5 mēneša prom, tas ir daudz. Atvieglājums gan vecākiem ir prieks bērnam, jā. Jā, jā. Un mācās valodu, visi viņi runā protams, franciski. Un protams. Viņi būs ieguvēji jebkurā gadījumā. Jauki. Ļoti jau. Es teikšu sirsnīgi paldies biedrības Emaus Smiltene valdes priekšādātāja Ārijai Indrikovskai. Paldies, ka atnācāt. Lai jums izdodās jaukie pasākumi, lai brīnišķīgs 16. Janvāris ar pārsteigumiem, kurus pat jūs vēl nezināt, tas būs pārsteigums arī zin jums. Paldies jums, lai izdodās. Un jums cienījot televīzijas skatītāju, sakam paldies, ka skatījāties un uz tikšanos pēc nedēļas.